Sveiki, mani sauc Kaspars Stupelis, es nodarbojos ar Blakslāģu motokrosu jau 15 gadus. Jā, mani augstākie rezultāti ir, esmu trīskārtējs pasaules čempions. Tikai tā, es domāju, mēs varam atrast, kas ir tā tava niša dzīvē. Un ja tu atradīsi sevi un savu patieso dzīves moto, tad arī būs viegli turpmāk strādāt un dzīvot tālāk. Un tāpēc es jūs aicinu piedalīties jauniešu saimā.